Likuma grozījumiem, kas paredz sabiedrisko mediju apvienošanu, noņemta steidzamība un likumprojekts arī atsaukts no Saeimas rītdienas darba kārtības. Sabiedrisko mediju uzraugs lēš visticamāk jūnijā izšķirsies, vai šī Saeimas sasaukuma laikā varēs tikt izveidots vienots sabiedriskais medijs. Un plašāk Zanda Ozola Balode. Sēde Saeimas komisijai, kur atbildīgi par sabiedrisko mediju apvienošanu, šodien sākās ar Latvijas radio vairāk nekā 200 darbinieku parakstītas vēstules iesniegšanu. Vēstulē tiek lūgts noņemt steidzamību sabiedrisko mediju apvienošanai. Stabils vairākums ir par to, lai šobrīd mazliet piebremzētu. Nevis mēs neatsakamies uzsvars, mēs neatsakamies no pārmaiņām. Mēs tās gribam. Tieši topošā apvienotā sabiedriskā medija finansējums vairākkārt sēdes laikā tiek uzsvērts kā viens no būtiskākajiem elementiem sabiedrisko mediju apvienošanai. Zināms, ka darba grupa finansēšanas modeļa izstrādē sāka darbu tikai pirms nedēļas. Ja likuma projektu steidzamības kārtā pieņemtu, Latvijas televīzija un Latvijas radio tehniski varētu tikt apvienoti, vēl nezinot, kā tos finansēs. Latvijas radio darbinieki ir piekrituši šim te procesam, tad, ja vienlaikus tiek virzītas abas koncepcijas, gan apvienošanās koncepcija, gan finansēšanas modelis. Latvijas televīzija uzstāja, ka apvienošana ir nozīmīga tajā skaitā, lai kliedētu neskaidrību par nozīmīgiem nākotnes attīstības projektiem. Neziņa neļauj attīstīties, bet kopīga abu mediju attīstība iespējama tikai tad, ja ir kopīga valde. Es nojaušu, ka ne tikai Latvijas televīzija, bet Latvijas radio vadība arī daudzas lēmumus atliek, tāpēc, ka nav skaidrība, kas tad notiks nākotnē. Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas deputāti vienbalsīgi nolēma likumprojektam steidzamību noņemt. Un līdz komisijas nākamajam lēmumam šis jautājums tiek izņemts arī no Saeimas darba kārtības. Nav pašmērķis par visu varu pienākt pie tā, kad rezultātā mums ir necaurskatāms, nesaprotams process, kas rada bažas. Tam ir milzīga nozīme, tostarp arī valsts drošībai. Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome uzskata, kā ap jāņiem varētu izšķirties likumprojekta un tātad arī vienotā sabiedriskā mediju nākotne. Līdz tam tiks izstrādāts un vērtēšanai iesniegts sabiedrisko mediju jaunais finansēšanas modelis. Mēs, protams, sagatavosim visu nepieciešamo informāciju, lai politiķi šeit komisijā un arī valdībā varētu pieņemt lēmumu, cerams, līdz jāņiem. Un tas jau, es domāju, arī noteiks tādu apvienošanu, vai pavisam godīgi, vai tā būs vai nebūs. Jāpiebilst, ka daļa komisijas deputātu likumprojekta bremzēšanā un pat sabotāžā vainoja Nacionālās apvienības deputātus un kultūras ministriju, kura tieši pirms likumprojekta izskatīšanas iesniedza priekšlikumus, kas radikāli mainītu sabiedrisko mediju darbu. Runa ir par atteikšanos no satura krievu valodā un priekšlikuma neļaut vadošu samatus sabiedriskajā medijā ieņemt personai, kas ir saņēmusi finansējumu no ārvalstīm. Zanda Ozola Balode un Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.